мы знаем, вы слушаете Радио Болткома. Утро на Болткоме. Утро на Болткоме продолжается. Олег Пек и Александр Шунин вместе с вами. И к нам присоединяется режиссер Андрис Гауя. Доброе утро. Здравствуйте, Андрис. Лабрит, лабрит. Мы, в принципе, вот хотели поговорить действительно о... Ну, количестве извест... огромное количество фильмов, которые он снимал на «Космон Снэп», «Из «Лайдома Магац» и многие-многие другие. Но вот, в принципе, повод у нас, я понимаю, ближайшая премьера как раз-таки больше связана с Элзой Гауей, которая актриса, супруга Андреса, и режиссер, режиссер документального фильма «Тикмер Сала».

Jūs jau zināt, kā tas ir, ka pāri tam temperatūrai temperatūra pēkšņi ir 39. Mm. Bet, ja centīšos pastāstīt, nu, tādā veidā man ir tas gods būt producentam šajā mm -hmm. gadījumā, par ko ir liels prieks, ka beidzot es strādāju arī ar citu cilvēku filmām, ne tikai ar saviem ego tripiem. Teikt, mm. ja. <laughs> un, tikmēr, Latvijas valsts apgabala ir Zvaigžņu puikas dokumentālā filmā kas ir uh, 21. aprīlī uh, visiem skatāms, uh, splendidā Palace lielajā zālē. Mums būs pirmizrāde. Uh, tur var iegādāties arī bilets, jebkurš var tikt uh, uz šo pirmizrādi. Tiksieties gan ar autori, gan ar filmu spārņiem, kas man liekas ļoti ekskluzīvi un vienmēr mm. interesanti, ka varoņi ir klāti un paši varēs ar emocijām apspriest to, ko viņi redzēju uz ekrāna. Un filma būtībā ir tāda. Портрет галереи, монаprāt, очень райба, коша, интересента, контрастант портрета галереи про Луцавсэл, про Зарио Оази, Ригас-центра. А вот кто тогда были вот этими героями фильма, и в чем, в, в чем конфликт вот, между этими героями, персонажами, и почему вот этот вообще фильм родился? Vispār man ir interesanti pieredzi, jo es pats esmu studējis dramatūģiju, un, un, un tas, ko Oļija mums teica, ir viena no pašām svarīgākajām uh -huh. lietām, ja kurā filmā kur ir konflikts. Uh -huh. Un, un Līdzekā ir nedaudz uh, cits skatījums. Viņa, protams, arī ir studējusi kultūras akadēmijā, režisora un tagad studēta magistrāntūrā. Uh, tajā pašā laikā viņa negrib, uh, lai konflikts uh, būtu kaut kas tāds, kas filmā ir vienkārši absolūti redzams un visam iet pa priekšu. Viņi vairāk domā par dzīvību, par elpu, par plūdiem, jau tādā formā. Man liekas, tas bija ļoti interesanti. Pieredzi, es centos nespiest no kaut kā pārāk agresīvi, ja, bet es visu laiku viņai uzdevu šo jautājumu. Nu, kā ar konfliktu? Viņa ar kā paskatījušos uz šiem cilvēkiem, arī cik, cik viņi ir paši par sevi un interesanti. Un tā kā kopīgiem spēkiem domāju, izdevies, man liekas, arī bija ļoti interesants rezultāts. Konflikts būtībā ir par to, ka, kā mēs sakām. To green or no tā? Mm. Zaļot vai nezaļot ja? uh, šai noāzei. Mēs zinām, ka ļoti daudzas Eiropas un pasaules pilsētas šobrīd cenšas nojaukt ēkas, mājas, mm. lai radītu šīs zaļās zonas. Un citur kaut kāda uh, vēsturiska, bieži vien arī traģiska gadījuma rezultātā radušās šīs zaļās zonas, kā piemēram Berlīnē, ja, kas ir īstenībā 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 īsten Es negribu teikt, ka es pieslietos vienai vai otrai pusē, ja, bet tā, nu, protams, ir iezīmējums. Vai šī paliks par zaļo uh, teritoriju Rīgas centrā, vai, vai tomēr sāksim būvēt daudz stāvu ēkas? I... В принципе, ведь э, получается, что это место, где собираются самые разные люди, и э, я понимаю, что в этом фильме, ну я видел только трейлер, конечно, который был э, сейчас доступен, что в этом фильме мы увидим самых разных людей, которые обитают вот на Лутцавсали, которые занимаются самыми разными вещами там и вот, ну, современные, от современной хиппи до каких-то таких огородников, которые просто, ну, выращивают там или цветы, или какие-то овощи. Jā, es teiktu, ka vispār ir uh, neticami dažādi šie cilvēki. Neticami dažādi. Man bija arī savs viedoklis. Man, teiksim, vecākiem bija šis uh, luci no savas dārziņas, tāpat kā daudziem līdziniekiem. Uh, kaut kādā iemesla dēļ viņi pieci bija pie šiem dārziņiem. Un katrs tad audzēja tur savus gofrīšus, tomātiņus, graužus, jaunu un zemenītes. Un man bija kaut kāds priekšstats par to, ka nu, tie visi ir tādi gārznieki, nu, ja, kas man bērnības atmiņā ir palikuši. Gārznieki, ja, cilvēkiem, kuriem hopis ir dārzniecība, bet šeit. Mūsdienās tas ir kaut kas pavisam cits. Ja? Tur ir uh, visdažādākie sociālie uh, slāņi pārstāvēti. Tur ir uh, teiksim, tādi vienkārši uh, mm, nu, uh, nu, norālie cilvēki, kas ja? atbildīgi par cilvēku. Ja? Nu, tādi cilvēki, kuriem ir stabils darbs, stabili ienākumi, kuriem principā dzīvē, varbūt tā varētu teikt, nekas netrūkst, bet tomēr kaut kas trūkst. Ja? Viņi nomāžo šo dārziņu, saņemt dzžungļus, jau tādus milzīgākos, un tad viņi iegulda nenormāli daudz enerģijas un laika. Ja Dažkārt varonis stāsta, ka viņi vispār tur brīžos naktis īsti neguļ. Viņiem ir darbs, un pēc tam ar bērnu skarbu šīs hibijas, un viņi pavada tur milzīgi daudz laika, un būvē mājiņas, un, un iekopi tur un tam līdzīgi. Tad, tad ir pilnīgi citi cilvēki, tur ir tiešām izsakoti par varbūt, mūsdienu, šī gadsimta hippie, puķu bērniem. ļoti gribas būt puķu bērniem, bet nemaz nav tik viegli būt puķu bērniem в vairs, ja, jo tik daudz mums sabiedrība regulē un Eiropas Savienība un, un tam līdzīgi. Ну, вот, прям я не знаю, насчет детей цветов и хиппи в современном обществе, как раз таки все больше склоняется вот к этой кофе любви, к зелененькому. Это как, такой тренд модный, да, В общем-то, да. Я бы даже сказал, что второе перерождение этого движения мы наблюдаем. Tieši tā līnijas pārādzījumi, arī ir tāds - amatā, arī rīzastāvu floti. Jā, tas arī ir interesants mm -hmm. fenomens, jo, piemēram, Merksija kompanija ir ļoti nopietni plāni, kas vēlas būvēt 500 līdz 600 dzīvokļus šajā teritorijā, kur ļoti grūti šobrīd noticēt. Ja, jo, ja mēs paskatāmies uz Latvijas strateģiju, kas tur ir, tur joprojām ir ļoti daudz džungļu, ja, un mm -hmm. arī nu, ļoti daudz arī iekoptu dārziņu. Nu, man tur nekas neatgādina vidi, kur varētu būt daudz stāvu mājas, bet tieši šo uh, attīstītāju un arī viņu arhitektu. Ja, tas tā vīzija ir tāda, ka.

на улице Стейлнеку тоже висячие сады поэтому вот это вот э, все вместе вполне себя возвращаясь к героям во время премьеры кто из них придет вот эти огородники эти Хиппик, кто будет с, с представителями да, мэркс да, да, опять да, же да, да. или там я не знаю представители э, позитивуса который в этом году переезжает обратно на луцу салу если я правильно помню позитивус луца салу вообще-то начинался Saprotiet, par pozitīvu ir interesanti. Mēs šobrīd ļoti, ļoti ceram, ka tā ideja, kas viņiem ir, ka vairākos pozitīvos festivālos bija kino telts. Uh -huh. Mēs ļoti ceram, ka arī šajā luksusālas pozitīvā būs kino telts, jo tad, tad pilnīgi noteikti luksusālas filma tikmēr druskuli parādīs. Pirmā raza, es domāju, arī mēs tā ļoti ceram, ka mums ieradīsies visi aicinātie, kas būs nu, ļoti krāsaini, man liekas, ar cilvēkiem sākot protams, no nu, visām pirmajām. Izrādēsimies ar kino pārstāvju, būs plaši pārstāvēta arī kino centrs un kultūras ministrija un, un pašu kino, kino radītāja veidotāja. Pilnīgi noteikti būs šie varoņi, kas pašā par sevi ir ļoti kolorīti, kas ir filmā attēlēti. Un arī attīstītājus mēs esam aicinājuši, un arī Rīgas domu pārstāvis. Es domāju, ka personīgi prognozēju, ka pēc filmas noteikti būs tāda sprāga diskusija, ja turpinās klaukā spēlēties telpās vai arī pagālā, atkarībā no laika apstākļiem. Mums <laughs> ir šī iespēja arī būs. Tāpat tie, kas grib atnākt, noteikti nāciet un padiskutēsim. U, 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 и всех не выгонят. Со счетка хватит уже здесь mm -hmm. трепаться, дайте людям работать. Я думаю, как пикет, не будет, мы успеем первым из Ну, залет, вы не залет. А вообще вот судьба дальнейшего фильма, то есть, я понимаю, будет премьера, его будут дальше показывать в Planet Palace или, может быть, на каких-то платформах или где-то? Yeah, uh, да, uh, Es laikam līdz, līdz galam, vēl nedrīkstu precīzi nosaukt. Noteikti, mēs jau zinām, ka mums būs platformā, šīs VOD platformās. Mm -hmm. Es līdz galam, vēl nedrīkstu teikt, jo mums līdz galam visas vienošanās vēl nav noslēgts. Protams, nu, man jāpasaka, tas, ka tāpat kā TECH, tad TECHPlus definitīvi būs filma, bet būs arī citur. Mm -hmm. Mēs cenšamies filmu arī starptautiski izplatīt. Mēs šobrīd piedalāmies, varētu teikt, ka es atrodos Šveicē, Neonā. Mm -hmm. <laughs> Bet tā kā mūsdienu... Uh, uh. Spožums un plūzums, šī zūma, ja, plūzums un plūzums. Ja, tas, ka mēs varam būt gan šeit, gan tur. Nu, šobrīd mēs kā filmu pārstāvam, tur, Šveices, un tā ir filmas tīrgu, kur mēs cenšamies atrast starptautiskus izplatītājus. Jo šī ir tāda nišas forma, ja, jau viss, kas saistās ar ekoloģiju, ir zaļo, visu zaļu attīstību. Ir ļoti arī pieprasīta lieta, kā mēs ceram, filmu izrādīt arī ārpusē. Un Latvijāā, ja, tā tad splendidai pilsēs būs arī vairāk sēņu, arī citos būs ar autoriem. Varbūt arī varoņi, kādos citos sēnās, tad kino galerijā. Tā tad parādīsim arī citās Latvijas pilsētās, kā tādas - tādas, kot otrā - es teiktu, pārsvarā būs tāds īpaši organizēts sēns un devams ar autoru iesaistīt, lai mums ir šī diskusija. Nav ierunāta viņa par šādu problēmu. Varbūt aizņēma tā nocirta materiāla, kāda ir jūsu uzvārds. Jā, tā ir nopūšanās, kā producents, jo cik mums terabaiti bija ciestībā. Jā, to es pat negribētu vispār šobrīd. Jauks, nu, ka daudz ter terabaitu ja? mums bija materiāli. Bet tā ir dokumentālajā kino. Ir, nu, mēs zinām, ka ir dažādas metodes. Ja? Jeb, tas ir tas tā, tā dzīves īstenība, ko mēs mēģinām fixēt. Ja? Šī ir Elza pravieks, ka tur veidojas tā ļoti godīga filma. Ja? Uh, nu man ir arī pa brīdim bijušas kaut kādas tādas. Uh, Uh, nu, no manas puses kaut kādas provokācijas, ka, nu, nu, kā būtu, ja jūs uzprovokātu šādu uh -huh. vai citādu situāciju, tad mēs varbūt tur ieraudzītu to un to un to. Bet, Elza, tā kā tomēr nē, viņa nevēlas iet uz šo ceļu, uh, nu, nevēlas kaut kādu scenogrāfiju, kāda būtu nu, filma. Tā viņa ļoti ilgstoši un ļoti daudz filmējusi ar operatoru Jāni Rubēnu, kas noteikti ir jāpiemina, kuriem abiem šī ir debijas filma. Es teiktu, ka viņi ir izdarījuši kaut kādu nu, titānisku darbu. Ja, jo, nu, uh, Ir tā tomēr divi ar pus pusmu gadi, ko viņi ir arī intensīvā veidā pavadījuši. Nu, neskaitāmas stundas, neskaitāmas dienas. Mēs pat īstenībā šis ir tas gadījums, kad mēs nesam saskaitījuši filmu vērtības <gup> dienu skaitu. Bija arī kaut kādi konflikti reizē, ja tāds - amatā. Es ļoti ātri strādāju pie šī jautājuma. Jā, Vels tāpat vienā atnāca uz mm. ETR. Uh, šajā gadījumā es teiktu, ka īpaši nebija konflikta mm. situāciju. Es pats par to brīnos, uh, mm. bet es teiktu, ka vairāk tās var būt asākas situācijas. Cēlā ir tāda situācija, ka 3. augustajā - jau mēs ieraudzīsimies, jau ļoti drīz uz ekraniem, kas būs 3. februārī. Mums būs pirmā rīta komēdija un robotika ceļa mm. filma. Tas ir fikcijs, jau tā, tā ir, ir, ir izdomāta realitāte. Nu, tur mums vairāk bija diskusijas un rīvēšanās savā starpā, un, un, un tā līdzīgi. Lūdzu, aptās savas filmas, kuras tomēr tā kā ļoti dabiskā veidā plūdušas, un, un līdz 21. aprīlim būs atplūdušas līdz skatītājiem. Mākslinieks jau ir haotiski spērījis monētas, jo īsi ir realitāte, kuras ikai ir Chanel pristāvljena Francijai, bet viņa fragment viņa stūraļa, Fabeta monēta. Jā, tātad tāds seriāls kā bērnu krāpniecība ir tāds vairākus gadus jau auglāts projekts, kas man ir ārkārtīgi svarīgs. Jo, Man liekas, ka tā, tas ir koncepts, ko ir vērts attīstīt. Tas ir katram kino cilvēkam gribas tos, tos projektus, kurus jūs varat izstāstīt vienā teikumā. Tiešām vienā teikumā. Mums viens teikums ir, ir tas, ka, ka tādas super progresīvas, eko ciemata sabiedrībā bērni provocē vecākus, uzdodot jautājumu, kādēļ nu, gribat būt patiešām progresīvam. Pat tad iedodiet mums vienādas iespējas, beidziet mūs diskriminēt. Un tad stāstiet par to, kā būt. Ja bērniem ir dot vienādas uh, lēmšanas mm -hmm. tiesības ar vecākiem, ar pieaugušajiem, un, tad, protams, mēs sagaidām, ka tas ir tikai tādas lietas. Filma nav kaut kādas, nu, pierādījis, tur nevar būt kaut kādas īprasts, jau tur bija arī bērns, to jāsaprot. Tas būs kaut kāds hiperkonservatīvs, bet tas būs tieši otrādi. Tas, tas būs mēģinājums aicināt uz dialogu un izvairīties no kaut kādām uh, nevajadzīgām galējībām. Ah, Tas ir jau tāds, minēta kaut kādā posmā, arī rīta. Jā, šobrīd es tā nedrīkstētu Aha. ietekmēt. Ja mūsu klausās Aha. kāds eksperts, šobrīd tieši notiek lēmšana Nacionālajā kinocentrā. Mēs esam iesnieguši šo projektu šajā tā saucamajā 6 miljonu konkursā, ja, par ko droši vien ir dzirdēts šīs Eiropas naudas, kas šobrīd ir piesaistīts. Un, jā, ir Nacionālais кіnocentrs, lēma par šo projektu, ir piesaistīti un ļoti ieinteresēti ir šīs mūsu traumēšanas platformas, mm -hmm. divas. Es varbūt neizsāukšu, kuras, bet divi, divi lieli spēlētāji no Latvijas-Frunzijas-Traumētājiem - ir iesaistīti projektā un grib šo projektu. Un, un tāpat arī Latvijas televīzija labprāt gribētu rādīt. Un, jā, mēs šis tomēr gribam uzsvērt, arī būtu projekts, ko mēs vēlētos virsīt startautiski. Jo mūsuprāt, mēs jau daudz konsultējušamies ar starptautiskiem kino industrijas pārstāvjiem. Šis ir tas stāsts, kas varētu, varētu aiziet kā stāsts arī citās valstīs, Eiropā, Ziemeļa Amerikā. Mēs esam filmu jau. Atīstījuši starptautiskā meistardarbnīcā Kidskino labi, kas notika mhm. dažādās Eiropas valstīs pagājušajā gadā deviņus mēnešus. Tā kā bērniņu gaida 9 mēnešus. Un tagad mēs uh, esam filmu uh, seriālu projektu uh, jau prezentējuši Serijas Maijā, mm -hmm. kas ir viens no lielākajiem TV telpu uh, tīrgiem, kas, kas bija Lille Francijā tikko. Tikko mēs esam vakardienā sākuši uh, piedalīties MidPoint ar starptautiskā darbnīcā, kas būs 8 mēnešus. Mēs esam kopā ar Elisu. Mm -hmm. nu, mums ir visas cerības, ka šis beidzot būs viens seriāls, kas nebūs.

Mm -hmm. Ļoti, ļoti mm -hmm. pašam brīnamies par šo notikumu, ka šajā ziemā, pagājušajā baltajā sniega pilnajā ziemā, mēs tā patiesi esam, var teikt, iemīlējuši vienu Latvijas novadu, kur mēs agrāk mm -hmm. ļoti, ļoti maz bijām bijuši. Tātad tā ir aluksnes, alūksne, apgūves puse, un mums vienkārši parādījās tāda iespēja. Un mēs paši, var teikt, var teikt atklājām tādu īēmu, kas atrodas uz vējaisā upes, tā ļoti strauja un interesanta, medzjonīga upēta, kur 20. un 30. gados cēlot un pārbūvētas spēka acīs ēka, tad tā uh, funkcionālisma arhitektūra, kāda mēs redzam teātrī, kāda mēs redzam apgabalā, apgabalā, arī meža parkā. Iedomājieties, tādu trijstāvu funkcionālu sēku nekurienē, pilnībā, var teikt, meža vidū. Un mēs sapratām, Jā, tā ir vieta, kur varētu tapt starptautiskas mākslas rezidents, kur visdažādāko dizainu mākslinieki, sākot no tēlkotājiem, rakstniekiem, kino režisoru varētu montēt savas filmas, graznotāju, profilizēt, attēlot, veidot mākslā un citādi. Tad tā ir vieta, kur uh, kas, ka citreiz mēs, mēs uztraucamies, vai vieta ir pietiekami labā lokācijā. Vai tur ir uh -huh. autoceļi, vai tur ir uh, veikali un viss pārējais? Šai tas ir otrādi. Tā beidzot, ir vieta, kur nav nekā. Un tā būtu vieta retrīkiem, kādiem mākslinieckiem. Mēs pašā esam tādā, tādos apstākļos veidojuši savas, savus darbus. Mēs zinām, ka māksliniekiem ir, daudziem ir vajadzīga šī vieta, kur vienotlībā nodot savu darbu. Uh, kā uh, uh, te, jau teicu, Jānis Kaunis, arī bija īņķis īstenībā īstenībā, jau tādā mazā nelielā papildu eksemplāra. Ir jau tā, ka tas mākslinieks kotēlīsīsīs, jau tādā mazā nelielā apgājienas centrā ir attīstījušās, bet tieši tajā ziemeļaustrum uh, vidzemē nu, nav nevienas. Jā, tā kā šī būtu pirmā un ļoti vajadzīga vieta. Андрис Гауя, режиссер, наш латвийский знаменитый, очень действительно, я думаю, все оценили, насколько энергичный, талантливый, креативный человек, который полон идей. Я надеюсь, что мы еще наверняка будем встречаться, вот, узнавать о том, как дальше продвигаются все эти творческие дела. Успехов! Спасибо большое, что пришли, Андрис. Обязательно. И здоровья, Элзи. На одной волне с городом радио, радио, балт.